Tev es mēģināšu nosaukt Latvijas hokeja klusāko izlasi. Klusākie, nu kas raksturo kluso čali izlasē? Kas raksturo, piemēram, Oļa, kas Zini, ir tāda frāze, ir pirmkārt klusums raksturo, jā. Bet ir tāda frāze, kaut kas teica, un kad viens sēž spēlētājs viņam jautā kaut kā, es ko, es tāpat kā visi. bet tāds labi, tas ir, bet tāds ir, jā. Nu, nezinu, labi, es domāju, nav tik traki, es domāju, bet, nu, skaidrs, ka ir čaļi, kas ir klusāki, ir čaļi, kas var piecelties un runāt, un ko vajadzētu, tā kā, varbūt nerunāt par tik daudz, jā, un ir visādi gadījumi, bet es domāju, ka kaut ko sadomāt. Sadomāju, kas ar vārdsargiem varētu būt? Kurš klusākais vārdsargs? Tava, nu, kas ir bijis apritē? Oļek, mēģina arī pats atcerēties. Nu, no manā laika varbūt, nu, kamēr es esmu šobrīd izlasē, nu, viennozīmīgi Gudis nav pārāk skaišs. Gudis varētu būt viens no klusākiem. Nē, nu, tas ir uz ledus, ir pieņemsim, daudz varbūt tās tur uz ledus runā, bet, nezinu, ir jau arī Kalniņš, kas nav baigi skaļais. Aha, Eko iezīmējās, Gudis vai Kalniņš, ko vaļu domā, kur liekam iekšā? Varbūt nē, tās nu, tur vecāki, varbūt. Es domāju, ka, nu, varbūt tās līdz ar to, ka Kalniņš vēl nav sagaidījis savu to izlasi. Tāda kārtīga debija. Nu jā, viņam nav. Tad liksim laikam gūdi. Jā, ieliekam gūdi. Kas mums aizsardzībā tāda klusi ūdeņi? Nu tā, nu, principā jau visu aizsargu mierīgu un klusi, jo tāds viņam uzdevums ir, man liekas, vairāk. Nu, pagaidu, es skatos uz kolēģi un kāds tur te klusums, ja ne? Mierīgums vēl mazāk. Nezinu, sevi tu varētu, to likt? Varētu, nu, es esmu mierīgs, diezgan klusi salīdzinoši, bet es domāju, ka tur varētu arī tas pats arī Žora Pujets būt. Liekas, jo viņš tā kā kapteins, viņš, bet nu, viņš bija mierīgs un salīdzinoši kluss, man liekas. No vecajiem, Krišāns varbūt. Čudinovs? Kulda arī, jā. Kulda? Čudinovs? Čudinovs, jā, viņu varēja atmodināt tikai znaruks. Nē, nu, es domāju tieši tā, tas, ka tikai varētu būt. Čudinovs varētu būt. Čudinovs bija tā ģertuvē. Ja kaut kas ir tiek runāts, viņš tur kaut ko znaruks, viņam, nu, paprast, viņš, ko? Kas, kam tā mēram bija, tas tad, varētu ne, būt. Tad Čudinam jābūt ir. Jā. Žora, Čudinovs, nu arī... Nu arī Kuldu varētu pieminēt, tāpēc, ka viņš daudz viņš darīja, viņš daudz nerunāja, viņš darīja. Nu jā, kur tu runā taisargam pārreizē, jā, vēl kaut kas atmiņām no šitiem brekšēm. Jā. Rodi, mēs varētu likt pie klusējiem? Nu nē. Nē. Nu ir, protams, tā, ka viņš tur ieliek to tabaciņu, lai paklusē, bet principā, nu, es domāju, ka Rodrigo tāds interesants cilvēks, daudz domā, ka viņš tāds ļoti mierīgs un tā tālāk, bet viņam ir tas, ka viņš ir uz laukumu, tad viņam tur tā niknuma īstenībā pietiek pārtop, tas niknums tāds iekšējais, bet tāds, nu, varētu teikt, kaut kur varētu teikt klus, bet, nu, laikam, ne tā, kā Oskars teica, ne tāds, kā... Nu, uzbrucēji mums ir klusi. Nu, arī, starp citu, es atvaru, mēs viņiem uzreiz, arī statistikā viena daļa ir klusa. Ja? Tā kā. Bet mums ir arī tēli tāda rakstura, ja? Kas ir vienkārši klusi čaļi. Ja? Nu, ko mēs sakam? Man liekas, Cipulis varētu būt tāds. Cipulis? Ir diezgan bez emocijām. Viss klusāk parāda to, ka iemeni goli. Viņš pat to neparāda. Bez emocijām parāda, ka goli. Ja nebūtu lampiņa aiz vārtiem, jā, un neiedegtos. Liela daļa nesaprast, ir vārti vai nav. Jā, vienkārši jau Cipulis iet uz maiņu. Labi, Cipulis. Māris Bičovskis? Ir mierīgs. Viņš ir mierīgs, jā. Arī klusi, man liekas, daudz nerunā. Tā mierīgi. Viņš varētu būt. Varbūt Ņiživīs, nezinu, beigās, varbūt, nu, es nezinu, viņš daudz nerunāja arī gols met, bet... Nu, tā, nu, jā, nu, nē, nu, varbūt tas pie tiem pavisam klusējiem, tā kā drīzāk, varbūt... Ginčmei? Nu, viņš nav tā, ka baigi klusa ārpus ledus, jā. Arī nav klusa, un arī, es domāju, uz ledus arī nav tā, ka viņš kaut klusēs. Nu, un, piemēram, atvars? Tribūncavs? Jā. Arī ar... ir tāds atvars, es domāju, viņš ja viņam nedod Dievs kāds kaut ko pateiks, tad ir atvars. Tad ir atvars. Nu, mums hokejā visiem, man liekas, tā ir, kam pagaida, gaida, un tad, kad ir tā kā jau līdz kaklam, tad var arī jebkurš pat klusais var kaut ko skarbāku vārdu pateikt. Nē. Nu, bija viss tā kā, varbūt tās tajā laikā bija tāda, varbūt arī tāds Biļaus, kas bija kaut kur, nu, tāds mierīgs un klus, bet, nu, jā, es pat nezinu, es domāju, daudzi tādi
daudz varbūt tādu nav, kas pavisam, teiksim, klusē un īstenībā tā kā ir gana laba tā komunikācija, es domāju, ģērbtuvēs un vienmēr nebūs tā, ka tur pavisam kur kāds ir aizmīdis un viņš tur kaut kur iespiedies, ja. Mēs vienmēr varam teikt, ka tur jaunāks čels ir atnācis, ja, tad viņš tur skaidrs, ka nelec uz āru pirmajā gadā, nu, protams, varbūt, ja, bet nu, principā Visi čaļi runāt māk. Nu, mums jāmeklē pretējā nozīme Rihardam Bukartam. Ne? Tā. Kas varētu būt pretēji Rihardam Bukartam? Vienu uzbrucēju vajadzētu vēl nosaukt. Nu, Cipelītis, Bičevskis. Tādi jā. Es nu, no tā vecā gala es pat nav nezinu. Kāds, kas jūs gadījumā ir bijis tāds, kas aizmidis uz treniņu vai aizbraucis pat tāds. Nu, tā kā tādi miera galīgie, nu, tādi flegmas. Izlases sakarā droši vien nav, bet komandas sakaros ir bijis, bet izlasē kaut kā es neatceros tādu gadījumu. Nu, varbūt, zin kā, atvēlam varbūt šo vietu, nu, atstējam atvērt. Tas nav nomaz neslikt, ka mēs nevaram atrast klusāko, bet no treneriem klusākais? No visiem, kas te jūs priekšā ir bijis? Es pat nezinu, treneriem jau uzdevums tomēr visu laiku ir kaut ko runāt. Uzdevums ko ir, runāt, bet nevis to var. Klusākais... Es nezinu. Līnstrēms tāds varbūt Līnstrēms bija tāds, kas, nu, viņš tāds diezgan miegains bija šatādīgs pa laikam, bet tā jautrība bija daudz. Nu, Beresņevs sapulcs gan ilgs bija. Jā. Un skaļas. Skaļas, jā, nu, tas arī. Nē, Beresņevs, es domāju, ka nav no tiem. Principā jau nevajadzētu būt tā, ka treneris ir kluss. Es pat nevar iedomāties tā, kas notiek, ja treneris būtu kluss un vienkārši tur stāvēt. Viņa uzdevums ir visu laiku tomēr kaut kādu jēzgu taisīt. Nu, labi. Zin kā, nu, ja mēs netiekam galā ar kluso sešnieku, ja, tas nav nemaz cits Ilsners Zinkovs, kā vārdsargs. Kā vārdsargs noteikti. Tā, viņš 100%. Ja. Es pat domāju, ka tur varētu gudas rindā stāvēt pie Zinkova. Ja. Bet beigās jau sešus mēs varētu salasīt. Ja. Tā kā, nu, ir tā. Mēs tos tēlus, ko nosaucām, tā ir. Nu, ko, skaisti.